Jau nākamā pirmdiena Latvijā sāksies jaunais mācību gads, un kamēr skolēni bauda pēdējās brīvās dienas, skolotāji visos Latvijas reģionos šonedēļ sanāk uz konferencēm. Tieši šodien par aktualitātēm izglītības jomā tiek runāts Vidzemē un Latgalē. Bet skolās vienlaikus notiek pārbaudes, lai secinātu, vai tās ir gatavas uzņemt bērnus 1. Septembrī. Izglītības un zinātnes ministrija šodien valdībā prezentēs informatīvo ziņojumu, kas turpmākajos pāris gados prognozē vidusskolēnu skaita samazināšanos. Tikmēr Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība šodien parakstīs vienošanās memorandu ar partiju Saskaņa. Tajā paredzēta kopīga sadarbība, lai valsts budžetā panāktu 10% ikgadēju finansējumu pieaugumu izglītības un zinātnes nozarei, kā arī apstiprināt pedagogu darba samaksas paaugstināšanas grafiku turpmākajiem gadiem. Rīt Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība tiksies ar nozares ministri Inu Druvieti, bet šobrīd jau mums studijā pievienojusies arotbiedrības vadītāja Ingrīda Mikiško. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Runājot par šiem diviem atalgojumu modeļiem, tātad vai redzat, ka jaunais modelis, lai kuru no diviem modeļiem beigās ieviestu, būs vispiemērotākais? Tā tad ir divi pilnveidotas naudas sako skolēnam un pārējos pilnu 40 stundu darba nedēļu. Jā, nu tā jābūt. Savādāk nebūtu vērts vispār par jauniem modeļiem runāt, jo situācija joprojām ir problemātiska un, nu, kā vienmēr, cerība ir spēdējā. Ja? Tā kā mēs tiešām rūpīgi iestājāmies par otro modeli, par pārējos 40 darbas stundu nedēļu, Nu, un ceram, ka situācija labosies. Vai šobrīd ir pilnīga skaidrība, kā notiek šīs te algas aprēķināšana? Pēc tātad, es saprotu, vairāk Pēc atbalstītā vecāmo, 4, 40 stundu. Nē, pašlaik vēl joprojām, un arī šajā mācību gadā tātad darba samaksa turpinās pēc vecā modeļa, un faktiski ir jānotiek jauno abu modeļu aprobācijai, lai varētu saprast, kurš ir jāizvēlās. Bet vai ir skaidrs, kā notik šī? Nē, nav. Tāpēc ir aprobācija? Jā, tāpēc ir aprobācija, un, Sliktums laikam šajā brīdī vai problēma ir tā, ka izglītības zinātnes ministrija pašlaik pārkāp visus termiņus. Faktiski vajadzētu būt tā, ka mēs jau zinām, par ko mēs runājam un esam gatavi aprobācijai. Nu, mēs ceram uz rītdienu, ka rītdien mums būs skaidrs, kā šis modelis varētu izskatīties, kāda nauda ir nepieciešama 15. Gadu budžetā, kurš jau ir izstrādē. Jā, un tātad, lai mēs varētu saprast, nu, kā tas varētu izskatīties. Vai jums ir zināms, cik daudz naudas būtu nepieciešams nākotnē, lai ieviestu reāli dzīvē šo te modeli? Nē, nav. Tas Arī ir, tas šobrīd jā, ir? Jā, tas ir tātad jautājums. Mēs ļoti ceram, tātad rītdienas tikšanos, kad ministrija ir apsolījis ieviest skaidrību šajā jautājumā. Mhm. Un vēl par šo pašu aprobāciju, tad nav uzreiz, nevaram mēs pateikt, ka principā 1. Septembrī, kā sāksies mācības, atsevišķas skolas Latvijā arī sāks aprobēt šo modeli. Nē, tas nebija arī ministrijas plānā. Mhm. Tas ir tātad vēlāks, bet šī aprobācija būs virtuāla. Nu, es domāju, ka arī tas ir tāds redz gadījums, nu, un vai mēs varēsim atrast visas tās nianses plus un mīnus pie virtuālas aprobācijas, nu, par to ir jārunā ar ministriju. Iepriekš vairākas skolas vai vairāk, pareizāk būtu teikt, skolu vadītāji pauduši, ka šis te divu modeļu darbs, ko tātad izmēģinam jauno plus mēģinam rēķināt algas arī pēc vecā modeļa, rada papildus darbu un arī papildus izmaksas skolām. Vai šobrīd redzat iespēju, ka skolas spēs darba spēkam kompensēt šīs izmaksas? Nu, es domāju, ka ministrija nav plānojis tam līdzekļus, un tas ir, nu, brīvprātīga pieteikšanās. Tātad tie direktori, kur būs gatavi, viņi arī pieteiksies, viņi to arī darīs bez samaksas. Būs atsaucība, redzat atsaucību nozarē? Nu, tas ir jājautā tā kā. Es domāju, ka jā, mēs esam noguruši no šīs muļāšanās, no tās neziņas, jā. Un es domāju, ka noteikti būs, jā, gan jaunie direktori, gan arī noteikti vecie, kas atsauksies. Viena lieta, kas skolotājiem noteikti ir skaidra, ir tas, ka tātad šogad par likmi maksās 420 eiro, tas ir neliels pieaugums. Cik būtisks tas ir pieaugums skolotājiem? Nu, praktiski rēķinot, tātad iepriekšējā mācību gadā, ja mēs izcīnījām 10% pieaugumu, tad šajā gadā tie ir 5%, tātad mazāk, bet tomēr tar plus zīmi ir. Nu, vidēji tas varētu būt 20-16 eiro plusā. Par finanšu situāciju skolās kopumā vai visās tā ir pietiekama, lai sāktu jauno mācību gadu, kāda ir tā informācija? Tas ir tas pozitīvais moments, kur man tiešām šoreiz gribas teikt, ka jā, pēc diviem gadiem mēs esam panākuši, ka skolas un skolu kolektīvu mierīgi uzsāk šo te darbu, ja, kad ir zināms, kāda summa ir jau atnākusi līdz pašvaldībai un tātad var rēķināt slodzes un atalgojumu. Tas tiešām ir, mēs domājam, jā, tas ir daudz mierīgāk nekā visi iepriekšējos gadus.
Protams, par finansējumu pietiekamību joprojām mēs runājam par pirmskolas izglītības pedagoga atalgojumu, kurš nu, neatbilst nekādiem standartiem un ir ļoti zems un par ko ir jādomā un jādomā steidzīgi arī jauno modeļu sakarā. Ja? Nu, un otrs neatrisināts jautājums, kurš arī nekustās vispār uz priekšu, tas ir tātad akadēmiskā personāla atalgojums ja, un zinātnieku nodrošinājums. Nu, ir trīs milzīgi punkti, ja, nerunājot vispār kopējo finansējumu, kas vēl aizvien netiek risināti, kuri neiezīmējās arī partiju programmās, jo tomēr tuvojās vēlēšana gads. Un šeit man gribās tiešām partijām vēl kamēr tas ir iespējams, un arī vēlētājiem teikt, ka nu, izglītība nav īslaicīgs ieguldījums. Ja mēs tagad neieliksim un neteiksim, ka izglītība ir viena no valsts prioritātēm, tad mēs pēc 6-7 gadiem muļāsimies tāpat, kā mēs tagad muļājamies. Ja? Un man vienkārši ir žēl, ka valdība nevar šajā brīdī saņemties un to skaļi pateikt, ka izglītība tikai izglītot cilvēks. Es zinu, Kera kungs bija pirms mans. Ja? Izglītot cilvēks rūpēsies par savu veselību, par savu darbu vietu, par daudzām citām vietām. Ja mēs to tagad nesaprotam, jā, nu slikti. Viena no iniciatīvām paredz panākt, ka katru gadu pedagogu atalgojums pieaug par vismaz 10%. Kā ir šajā priekšvēlēšana laikā? Vai ir redzat solījumus, kas reāli varētu rezultēt, piemēram, šādā pieaugumā nākamajos gados? Es laikam palabošu, tātad mūsu prasība nav katru gadu plus 10% atalgojumam, bet 10% nozarei, kas ietver visu šīs manas nosauktās sfēras, tas ļautu dzīvot mums, nu, tiešām cilvēku cienīgu dzīvi, tā skaitā arī ar atalgojumu, ar vispārējo nodrošinājumu. Šajā brīdī mēs esam piedāvājuši visām partijām vienoties un kopīgi tātad nu, skatīties, kā mēs varam uzlabot šo situāciju izglītībā. Vairākas partijas ir šajā brīdī izrādījušas iniciatīvu. Pirmie atsaucās saskaņas centrs. Mēs esam pārnājuši un tātad gatavi šo vienošanos vai līdzīgu varbūt saturā vienošanos parakstīt arī zaļie zemnieki. Neatkarīgā tātad arī ir tā kā domājas, jā, ko mēs varam darīt. Jā. Tātad būtībā visas partijas vai nesaistat to ar tādu priekšvēlēšanu solījumu laiku? Es domāju, ka varbūt nē, jo tomēr viņas rūpīgi skatās vai viņas parakstīsies zem visiem punktiem. Un tas ir svarīgi, ka partijas izvērtē. Bet patiesībā nemaz tā aktivitāte, es saprotu, tomēr nav tik liela. Nē, noteikti nē, jā. Un šeit es domāju, nu jā, mēs visi atzīstam, tā skaitā arī partijas, ka izglītība ir problemātiska šajā ziņā, taisni finansējuma ziņā, jā, šajā periodā. Runājot par nākamo gadu, kādām jābūt nozares attīstības vadlīnijām kopumā? Nu, kopumā, protams, ka mums jāliek ir uzsvars un ļoti rūpīgi jāsako līdz situācijai. Ja? Sākums skolā bērnu skaits palielinās, ja? Tātad mēs joprojām paliekam, kad pēc iespējas tuvāk šie pirmskolas ja, un sākums skolas bērnu dzīves vietai, bet tātad nu, ir jāskatās, kas notiks ar vidusskolām. Šis ir jautājums, kas pašlaik ir atlikts atkal, ja? Bet šeit ir svarīga konkurētspēja, šeit ir nu, tā optimizācija, šeit ir tiešām pašvaldībām aktīvi jāiesaistās, un jāskatās, jo viņi vislabāk zina demogrāfisko situāciju savās pašvaldībās. Vai tā skola būs arī pēc 5 gadiem, vai tā tad ir jāsaka kaut kas domāt. Kāpēc šis jautājums jūsuprāt ir atlikts šobrīd? Es domāju, ka tas ir vēlēšanas sakarā. Tieši tāpēc, ka var nākties vidusskolas slēgt? Jā, un lai šo jautājumu nekustinātu, ja viņš ir atlikts. Kādas ir indikācijas, ka vidusskolas var nākties slēgt? Nu, tas ir ļoti mazais bērnu skaits tātad klasēs. Jā. Mums ir 10. Klases ar 5 bērniem. Jā. Nu, ir atsevišķi novadi, kur tiešām ir jādomā. Cik daudz tādu skolu varētu būt Latvijā? Nu, es domāju, ka tagad mēs pēc 5. septembra redzēsim, tad mēs saskaitīsim, jā, bet faktiski mums joprojām šis cipars ir 295 skolas, kurās kopā viss arī, tā skaitā pamatskolas, kur bērnu skaits ir mazāks par 100. Ja, tātad mums ir jādomā, jo mazo lauku skolu vai mazo skolu programmu joprojām neattīstās. Nu, mēs nezinām, nav ministrija pateikusi, kā tas varētu būt. Ja, turpmākos nu, mums ir atkal tas īstermiņa skatījums. Šogad atstājām, nu, un tad atkal pienāks nākošais gads. Nu, tad, ja, bet, lai no progresijā mēs redzētu, jā, tā nav. Bet tātad teorētiski tas ir tas skaits, par kuru varētu būt, nu, potenciāli, par kuru slēgšana varētu būt runa, kas starp citu kādu brīdi jau ļoti plaši figurē un tad atkal noklūst. Šis jautājums. Skaits, nē, es domāju, ka tas būs mazāks skaits, jā, bet, no acīm redzot, nu, mēs atliekam, bet, nu, mums vienā brīdī būs jārunā par to, ko darīt. Lielas paldies par sarunu. Jā, paldies.